Visas slimnīcas tiks saglabātas, tajās būs pieejama terapija un hronisko pacientu aprūpe. Taču pārmaiņas, ko piedāvā Veselības ministrija, paredz, ka dažas no slimnīcām specializēsies konkrētu pakalpojumu sniegšanā un daži pakalpojumi, kas iepriekš bija pieejami dienakts režīmā, turpmāk tiks nodrošināti dienas stacionāra līmenī. Vienlaikus visās slimnīcās stiprinās neatliekamās uzņemšanas nodaļas. Un plašāk kolēģi Zandozo Balode. Šī karte parāda Latvijas ārstniecības iestāžu uzņemšanas nodaļas, kuras turpmāk tiks pārsauktas par neatliekamās palīdzības nodaļām vai punktiem. Kartē iezīmētas arī vietas, kur tiks ierīkoti tās augties steidzamās palīdzības punkti. Plānots, ka turpmāk katrs no šiem punktiem būs pirmā pieturvieta neatliekamās medicīniskās palīdzības brigādei. Paredzēts, ka šajās nodaļās varēs sniegt neatliekamu palīdzību un veikt sākotnējos izmeklējumus. Lai tas varētu notikt saskaņā ar slimnīcu tīkla plāna izmaiņām, paredzēts līdzekļus ieguldīt visu šo punktu stiprināšanā, tajā skaitā apmācot vai piesaistot trūkstošos speciālistus. Un šajā ārstniecības stadijā speciālisti pēc konsultācijas pateiks, vai pacientam jādodas mājās, vai viņu var turpināt ārstēt šajā pašā slimnīcā, vai pacients ir jāpārved uz augstāka līmeņa slimnīcu, kura specializējas atbilstīgās diagnozes ārstēšanā. Situācijās, kad diagnoze ir nepārprotama, pacientu drīkstēs tūlītēji vest arī uz specializēto slimnīcu, piemēram, insulta vai sarežģīta lūzuma gadījumā. Mūsu galvenā rūpe šobrīd ir tikai un vienīgi pacientu drošība, tāpēc tas arī ir šī plāna pats galvenais jautājums. Šī jaunā pieeja noteikti ir draudzīgāka un drošāka pacientiem. Pirmkārt, mēs runājam par to, ka tiek saglabāts un pat papildināts šis te nogādājumo vietu skaits. Tātad mēs varēsim daudz vairāk vietās nogādāt tos tarp arī steidzamās palīdzības nodrošināšanā, ja tas tomēr ir tuvāk pacienta dzīvesvietai un ja gadījumā tiek konstatēts šis te neatliekamais stāvoklis un tas, ka ir nepieciešama augstāka līmeņa palīdzība, dienests arī nodrošinās pārvešanas. Atsevišķas slimnīcas zaudēs piemēram dienakts traumatoloģijas pakalpojumu, bet varēs to saglabāt dienas stacionārā. Tā vietā dienakts traumatoloģija tiks koncentrēta reģiona centrā, līdzīgi ar dzemdību palīdzību. Mazā dzemdību skaita dēļ dzemdību palīdzība tiks koncentrēta reģiona centrā, tāpēc Dobeles, kā arī Balvu slimnīcu dzemdību potenciālās pacientes tiks pārvirzītas uz tuvākajiem centriem. Aprūpas sniedzēja komandas kompetence, un to var uzturēt tikai pie noteikta dzemdību skaita. Skatoties uz šī gada datiem, izskatās, ka dažā labā būs dzemdību skaita zem 200. Nu, tas neiztur noteikti kritiku tādā ziņā, ka šie pakalpojumi var kļūt nedroši šajās iestādēs. Veselības ministrijas izstrādātajām plānam būtu jāsāk darboties no nākamā gada 1. aprīļa, taču tas varēs notikt, ja nozare saņems papildus 73 miljonus eiro. Zandozo Balo Divorža Pickas, Latvijas televīzija.